Šīs dienas lozungs no vecās derības ir otrās Mozus grāmatas 14. Nodaļas 21. Pants. Tad Mozus izstiepa roku pār jūru, un kungs dzina jūru ar spēcīgu austrumu vēju. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka arī šajā rītā Tu mūs esi pamodinājis jaunai dienai un jaunām gaitām, un arī šajā reizē Tu mūs uzrunā caur savu vārdu, lai mūs stiprinātu, iedrošinātu un palīdzētu aizdomāties par savu dzīves ceļu. Iziešana no Ēģiptes verdzības un došanās pretī apsolītajai zemei ir notikums un stāsts, kas ir iedvesmojis neskaitāmus cilvēkus daudzās paaudzēs, un to pašu paveic ar mums arī šodien. Mums katram ir sava Ēģipte, katram sava apsolītā zeme. Mums katram ir sava jūra, ko šķērsot, un savs tuksnesis, kurā maldīties. Mums katram ir nepieciešams arī savs Mozus, kurš spēja dzirdēt un runāt ar Tevi, Kungs, un caur kuru Tu vari vadīt savus ļaudis un darīt nepieciešamos brīnumus. Visticamāk, par šādu Mozu mums jākļūst katram pašam sev. Šāds personības aspekts jātīsta pašiem sevī. Mēs taču katrs varam mācīties Tevi klausīties, ar Tevi runāt, Tev uzticēties, ļaut Tev darboties mūsu dzīvēs. To jau laikam arī nozīmē garīga izaugsme. To jau šis stāsts arī Allaž ir mēģinājis izstāstīt. Piedzīvot iekšēju un ārēju transformāciju. Piedzīvot pārmaiņas, kuru rezultātā mums vairs nav vajadzīgi ārēji, saimnieki, vagari un uzraugi, kuri teiks mums priekšā, kas mums jādara un kā mums jādzīvo. Bet mēs paši beidzot esam spējīgi komunicēt, Kungs, ar Tevi un ļauties Tavai vadībai. Mēs paši zinām, ko vēlamies un kur gribam nokļūt. Un tad arī ejam, ja nepieciešams pāri jūrām un tuksnešiem, jo priekšā ir apsolītā zeme. Jā, toreiz vēl pašā sākumā Tavai izredzētajai tautai tikko izbēgušai no Ēģiptes metās pakaļ vajātāji, faraona karapulki ar saviem kara ratiem un zirgiem. Un tā notiek vienmēr. Ja ir kāda nebrīve, no kuras gribam izkļūt, Allaž arī būs kāds vai kādi, kuri negribēs to pieļaut, kuri metīsies mūsu vajāt un gūstīt, lai tikai pēc iespējas ilgāk varētu mūs paturēt savā varā un ietekmē. Un tad bieži vien mēs sajūtamies gluži kā Tava izredzētā tauta, aiz muguras vajātāji, bet priekšā šķietami nepārējama jūra, strupceļš, bezizēja, haoss, nepārvarams šķērslis. Liekas, visam ir beigas, labi izdomātais un iesāktais nav izdevies, nebūs te nekādas brīvības, nebūs nekādas jaunas dzīves, vienkārši nav iespējams, nav lemts. Vajātāju ir pārāk daudz, viņi ir krietni spēcīgāki, bet priekšā esošās grūtības un izaicinājumi pārāk lieli un neuzveicami. Taču mēs zinām, ka Tu, Kungs, uzklausīji savu ļaužu vaimanas un lūkšanas, Tu, Kungs, runāji ar Mozu un iedrošināji viņu nezaudēt cerību. Tu liki viņam izstiept roku un spēcīgam austrum vējam pūšot aizdzini jūras ūdeņus, tā ka ļaudis varēja tikt pāri otrā pusē. Bet tiklīdz kā pietuvojās vajātāji ar saviem kara ratiem un zirgiem,
vējš iegriezās no otras puses, un ūdeņi atgriezās savās vietās, noslīcinot visus gūstītājus. Tauta izkļuva brīvībā, izlauzās cauri haosam, pārvarēja šķēršļus un izaicinājumus, taču otrā pusē izrādījās tuksnesis. Vieta, kurā neviens neprata dzīvot, neviens nezināja, ko ar to iesākt. No vienas puses pilnīga brīvība, no otras puses pilnīgi jauna dzīve, kurā vēl tik daudz ko mācīties. Un mācīties visu pirms uzticēties, Kungs, tavai balsī, tavajiem norādījumiem un tavai vadībai. Soli pa solim, dienu pa dienai, aizvien tuvāk apsolītajai zemei. Tu jau gan, Kungs, zini, kā ar mums dažkārt ir vēl sarežģītāk nekā ar tavu tautu toreiz. Iziešana no Ēģiptes verdzības un ieiešana apsolītajā zemē ir ceļš, pa kuru mēs nevis vienmērīgi virzāmies uz priekšu, bet bieži vien skraidām turp atpakaļ, atkal un atkal un atkal. Te verdzība, te izlaušanās, te jūra un tuksnesis, te atkal atgriešanās atpakaļ verdzībā, un atkal kārtējā izlaušanās, un atkal kārtējā bēgšana no vajātājiem. Acīm redzot, katram šis ceļš ir jānoiet un jāatkārto tik reizes, cik nepieciešams. Taču pats svarīgākais ir tas, ka tu, Kungs, aizvien šajā ceļā nāc līdzi un esi gatavs runāt un stāstīt un rādīt. No kurienes tad pūtīs spēcīgais vējš, kas beidzot aizmēzīs visus šķēršļus un vajātājus? Kungs, palīdzi tavam apsolījumam uzticēties. Palīdzi to vajadzīgos brīžos arī piedzīvot. Ja nepieciešams, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.